Labdien! Ziems sāka pārsvarēt tumsu un atņemtais spēku plēsties plašumā. Tums ar gaismu cīnās, līdz pārliecinoši uzvar gaismu. Tas izpaužās rituālos, spēlēs, rotaļās, dziesmās, dažādās ierašās. Ziemassvētki ir seni svētki, kas svinēti sākot ar 20. decembri. Trīs dieniņas, trīs naksniņas, citvieti pat nedēļu. Ziemassvētki pazinušas visas Eiropas tautas jau sen pirms kristietības. Ziemassvētki ir latviešu auglības, cerības un gaismas svētki. No saules gaismas labvēlības atkarīga visa dzīve uz zemes. Ziemassvētki tautā dēvēta arī par ķūķu vakaru un bluķu vakaru. Bluķis valsts sākot ar mārtiņiem katru ceturtdienas vakaru, līdz pēdējā ceturtdienā pirms Ziemassvētkiem sasniegta svētku augstākā pakāpe. Šim nolūkam jau iepriekš tika sagādāts liels ozola bluķis, kuru vilka no sētas sētā pa dažādām vietām, sevišķi tur, kur gadījās kādas nelaimes. Ar dziesmām un pārlekšanu šis bluķis tika sadedzināts. Līdz tam sadega visas gada neveiksmes un bēdas. Kad gada visgarākās naktis nāk ar tumsu mūs biedēt, mēs katrs pa svecītei iedzam, lai liesmīja tumsa kliedē. Kurš katrs pa svecītei iedzam, lai tumsa bēg projām pa kaktiem, katrs pa svecītei iedzam par spīti naktī. Gaišu svētu gaidīšanas laiku vēl līdz pārvaldi.